Latvijas gāze ir vērsusies Finanšu un kapitāla tirgus komisijai, lai saņemtu speciālo atļauju mainīt norēķinu kārtību ar Krievijas Gazprom. Uzņēmuma valdes priekšsēdātājs Aigars Kalvītis norādīja, ka Latvijas gāze ir noslēgusi ilgtermiņa dabasgāzes piegādes līgumu ar Gazprom uz 2030. Gadu. Atbildot uz Latvijas gāzes lūgumu izsniegt īpašas atļaujas norēķiniem ar Krievijas uzņēmumu Gazprom, Finanšu un kapitāla tirgus komisija norādīja, ka speciālas atļaujas norēķiniem ar uzņēmumiem neizsniedz. Tos var piešķirt tikai tām finanšu iestādēm, kuru klienti ir pieprasījuši veikt maksājumus personām, uz kurām attiecas sankcijas noteiktos izņēmuma gadījumos. Tomēr šādu atļauju nevar izsniegt, ja tā ir nepieciešama darījumiem ar Krievijas kredītiestādi, kas nekādā gadījumā nav Finanšu un kapitāla tirgus komisijas uzraudzībā. Saskaņā ar prezidenta dekrētu no 1. Aprīļa nedraudzīgās rietumvalstis no Krievijas saņems dabasgāzi tikai par samaksu rubļos. 28. aprīlī Saeima atbalstīja grozījumus par Krievijas dabasgāzes piegāžu aizliegumu. Pagaidām nav skaidrs, kad šis ierobežojums stāsies spēkā, bet saskaņā ar valdības aplēsēm tas varētu tikt īstenots no nākamā gada. Savukārt valdības plānis Kultai būvēt sašķitrinātās dabasgāzes termināli ir izraisījuši vietējo iedzīvotāju neapmierinātību. Vislielākās bažas rada objekta drošības riski avārijas gadījumā, ziņo lsm.lv. Skultes sašķidrinātās dabasgāzes termināļa projekts pretendē uz valsts atbalstu kā viena no iespējām aizstāt Krievijas gāzi. Termināli plānots izveidot uz Salkrastu un Limbažu rajona robežas. Latvijā ir vairākas vietas, kur termināli varētu būvēt, kur ir industriālā zona un līdz ar to piemērota vide, kas novērstu visa veida riskus, skaidro piekrastes vides aizsardzības biedrības dibinātājs Juris Pizikas. Bez pienācīga valsts atbalsta daudzas mājsaimniecības, kurās ir tikai vecāka gadagājuma iedzīvotāji, nākamajā apkuras sezonā var nonākt uz maksāt nespējas sliekšņa. Par to brīdina Latvijas veco ļaužu biedrība. Kā zināms, labklājības ministrija sagatavojas sociālo paketu iedzīvotāju atbalstam, lai kompensētu enerģijas cenu pieaugumu. Tas ietver paātrinātu pensiju indeksāciju, vienreizēju maksājumu izmaksu mazo pensiju saņēmējiem, gada beigās transporta pabalstu personām ar invaliditāti, minimālo ienākumu reformu, dzīvokļa pabalsta palielināšanas projektu, kā arī minimālās algas palielināšanu. Latvijas veco ļaužu biedrības pārstāvi norāda, ka ministrijas sagatavotie priekšlikumi var būt efektīvi, taču lai tev patiešām atbalstītu Latvijas vecākos un maznodrošinātos iedzīvotājus tie vispirms ir jāīsteno. Saskaņā ar Centrālās statistikas pārvaldes datiem 2020. Gadā vairāk nekā pusei Latvijas pensionāru 50,9% jau draudēja nabadzība. Tā kā pārtikas un enerģijas cenas turpinās pieaugt, viņu mājsaimniecības praktiski kļūst maksātnespējīgas. Mākslas vēsturnieks un Latvijas Mākslas akadēmijas profesors Ojārs Spārītis ir nolēmis pamest Rīgas piemnekļu padomi, iebilstot pret tās nekonsekvenci un profesionalitātes trūkumu. Eksperts arī norādīja, ka padomes darbā ir pārāk daudz politikas. Pēc viņa domām pēdējie divi gadi ir parādījuši, ka politiskie lēmumi bieži tiek pieņemti pretrunā ar arhitektu, tēlnieku un mākslas vēsturnieku viedokli un pieredzi vai pat rupji uzspiesti. Un kļūdas un pārpratumi neizbēgam rodas tad, kad populistiski lēmumi tiek pasniegti kā ekspertu viedoklis. Teica Spārītis piebilstot, ka šādā situācijā viņš neredz iespēju turpināt darbu Rīgas piemnekļu padomē. Spārītis arī lūdza nesaistīt viņa vārdu ar padomes 2022. Gada 21. Aprīļa lēmumiem, jo viņš šajā sanāksmē nepiedalījās. Šajā sanāksmē īpaši tika atbalstīts lēmums pārdēvēt piemnekli Latvijas galvaspilsētas uzvaras parkā. Saskaņa ir gandrīz izlēmusi par pirmajiem numuriem, kas vadīs partijas vēlēšanu sarakstus gaidāmajās 14. Saeimas vēlēšanās. Plānots, ka Rīgas vēlēšana apgabalā sarakstu vadīs Regīne Ločmele. Saskaņas līderis Kurzemē būs Valērijs Agešiņs, Vidzemē bijušais deputāts Ivars Zariņš un Zemgalē Rīgas domes deputāts Andris Morozovs. Atklāts paliek jautājums, kam tiks uzticēta sarakstu vadītāja vieta Latgalē. Visi pārējie kandidāti uz Saeimu tostarp premjera amatu būs zināmi, kad saraksts tiks iesniegts Centrālajā vēlēšanu komisijā. Tiek pieņemts, ka premjerministra amata kandidāts būs viens no reģiona līderiem. Iespējams, ka tas būs Zariņš vai Agešiņš. Taču pagaidām Saskaņas pārstāvji par to skaļi neko nesaka. Kas attiec uz partijas priekšsēdātāju Urbanoviču, viņš kandidēs Rīgas vēlēšanu apgabalā un būs saraksta pirmajā pieciniekā. Kā ziņot svētdien, Saskaņas sociāldemokrātiskā partijas pulcējās uz klātienes kongresu, kas notika tieši 5 mēnešus pirms parlamenta vēlēšanām, kuras notiks šā gada 1. Oktobrī. 9. maijs būs izaicinājuma pilna diena valsts policijai, tā atzīst policijas priekšnieks Armands Ruks. Lai novērstu pārkāpumu, šodien policijas vadība ieradās Daugavpilī, kur ir daudz prokremliski domājošu iedzīvotāju. Politiskajā pašvaldība vada Saskaņas pārstāvji. Valsts policijā plānojam adekvātus resursus, lai
Daugavpils iedzīvotāji varētu justies droši arī šajā dienā, lai diena noritētu bez sāsinājumiem un neatkarīgi no to, ko varbūt individuāli kāds cilvēks domā tā vai savādāk, bet galu galā visiem mums šajā laikā jāsaprot, ka netālu notiek ļoti asiņaini notikumi, karš, cieši cilvēki un tā ir sērdiena. Armands Ruks šodien esot pārliecinājies, ka Daugavpils vadība izprot situāciju un kopīgi nonākuši pie risinājumiem, kā regulēt drošību pašvaldībā 9. maijā. Policijas priekšnieks atklāja, drošības nodrošināšanai nāksies piesaistīt kaimiņu pašvaldību policijas resursus. Jā, tiks iesaistīti un plānojam arī no Rīgas resursu iesaistīt un arī no citiem reģioniem. Cik daudz policistu papildus tiks piesaistīti, šobrīd nav zināms. Taču no Rūkas sacītā noprotam, ka par drošību tiks domāts īpaši. Tikmēr Daugavpils domes priekšsēdētājs saskaņas pārstāvis Andrejs Elkstiņš sola, ka rīkosies likuma ietvaros, taču kaut kāda aktivitāte tomēr notiks. Šobrīd Daugavpils pilsētas domē nav iesniegts neviens pieteikums attiecībos jebkāda veida pasākuma rīkošana. Cik zinām, šobrīd ar likumu jebkāda veida pasākuma rīkošana ir aizliegta minētā datuma sakarā, un pēc būtības tas arī netiks atļauts. Daugavpils absolūti rīkojas likuma ietvaros, respektējam absolūti tiesiskumu, un vēlētos varbūt arī norādīt, ka Daugavpilī dzīvo ļoti daudz savas pilsētas un Latvijas patriotu, un viņu ir noteikti vairākums. Vienlaicīgi, protams, ir jānorāda, ka Daugavpils iedzīvotāji ies un liks šajā datumā ziedus pie pieminekļiem. Valsts policijas priekšnieks norāda, ziedu nolikšana nav aizliegta, taču būtu jāsaprot, ka Daugavpils gan Rīgas iedzīvotājiem, ka šādi cilvēki masveidā nākot pie šiem pieminekļiem, riskē kļūt par propagandas aktieriem Krievijas īstenotajā propagandas materiālā. Tāpēc katram ir tiešām jāpārdomā, kā godināt tie, kas kādreiz varbūt ir krituši karā. Otrā pasaules kara beigas ir 8. maijs, savukārt 9. maijs šogad tiks atzīmēts kā Ukrainā bojā gājušo piemiņas dienu. Daugavpilī ir atlikta elektroniskās pasažieru skaitīšanas sistēmas ieviešana sabiedriskajā transportā, saskaņā ar provizatoriskiem datiem līdz 2024. Gada sākumam. Par to paziņoja Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētāja pirmais vietnieks Aleksejs Vasiļevs. Elektroniskās pasažieru skaitīšanas sistēmas obligāta ieviešana ir valdības lēmums, un Daugavpils ir vienīgā pilsēta valstī, kas nesteidzas īstenot šo lēmumu, kas nozīmēs konduktoru tūlītēju atlaišanu. Kā paskaidroja Aleksejs Vasiļevs, valdība šajā jautājumā joprojām nespēja skaidri formulēt kritērijus, kuriem jāatbilst. Un tā kā lasīšanas iekārtu iegāde un uzstādīšana ir ļoti dārga, lai valdība vispirms skaidri formulē, ko tā vēlas no vietējām iestādēm. Mēs nevaram riskēt ar 500 000 eiro no iedzīvotāju naudas, skaidroja Aleksejs Vasiļevs. 5. maijā 10:00 Nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapā tiks uzsākta tiešsaistes reģistrācija skolēniem no Latgales un Vidzemes reģioniem, kuri vēlas piedalīties vasaras nodarbinātības programmā. Skolēni varēs pieteikties līdz 15. augustam, taču jāņem vērā, ka valsts finansēto vakanču skaits ir ierobežots, tāpēc būtu nepareizi atlikt reģistrāciju uz vēlāku laiku. Šovasar programmā varēs piedalīties arī Ukrainas bērnu vecumā no 15 līdz 20 gadiem ieskaitot, kur apgūst vispārējo speciālo vai profesionālo izglītību. Pirms darba pieteikuma iesniegšanas skolēniem būs jāapmeklē NVA filiāli. Viņam vai viņai jābūt līdzi persona apliecinošs dokuments, pasa vai personas apliecība, Ukrainas darba meklētājiem jābūt D-vīzai. Jauniešiem līdz 18 gadu vecumam ārsta izziņa. Skolēniem ar invaliditāti ģimenes ārsta vai ārstējošā ārsta izziņa, kurā norādīts, kādi pienākumi ir aizliegti. Nodarbinātības programma darbosies no 1. jūnija līdz 31. augustam. Programmas dalībnieks tiks nodarbināts uz vienu mēnesi. Pilnas slodzes darba ņēmēja mēneša alga ir vismaz 500 eiro pirms nodokļu nomaksas. Darba diena skolēniem vecumā no 15 līdz 18 gadiem ir ne vairāk kā 7 stundas dienā un ne vairāk kā 35 stundas nedēļā. Bet skolēniem vecumā no 18 līdz 20 gadiem 8 stundas dienā, kas ir 40 stundas nedēļā.